Es domāju, Latvijai ir divi svarīgākie. Runājot par spēju attīstību, numur viens. Latvijai ir ļoti svarīgi, lai NATO arī turpmāk saglabātos spēcīga, izlēmīga un spējīga piedalīties operācijās, lai kur tas nebūtu. Un šī gadījumā, skatoties uz spēju attīstību 20. Gadā, mums ir jāskatās un jāpalīdz darīt visu, kas veicinātu spēju attīstību. Kā mēs lieliski zinām, visās valstīs ir cieši ekonomisko krīzi, ir valsts, kuras arī samazina budžetu aizsardzības jautājumos. Līdz ar to viens no fokusiem būs, kādā veidā mēs, ja mēs samazinām kaut ko, kā mēs nezaudējam spējas. Un šajā sakarā neapšaubām Latvijai jau mazāk specifisks jautājums ir gaisa patrulēšana virs Baltijas valstīm, kurš ir kā viens no viedās aizsardzības veidiem, ko arī ģenerālsekretārs ir aktīvi veicinājis NATO komitejās. Un šis pat neapšaubām ir Latvijai un Baltijas valstīm ārkārtīgi svarīgs. Un es pateiktu ne tikai Baltijas valstīm, arī NATO, jo Latvijai veidot savu iznīcinātāju grupu ir ārkārtīgi dārgi un neefektīvi. Mēs lieli zinām, ka NATO šo lidmašīnu pietiek. Attiecīgi šis būtu viets veids, kā mēs kopīgi izlietojam naudu. Un neapšaubām Latvijai tas nebūtu par velti. Latvijai attiecīgi ir jāiegulda savu spējas un jātīst savu spējas, kuras ir noderīgas citos veidos, kā piemēram sauszemes spēku attīstību, kur mūsu karavīri ir slaveni ar savu pieredzi un savu veikumu misijās. Tā kā šis ir tās viedās aizsardzības formula. Kad, ja mēs nedaram vienu, mēs daram kaut ko citu, un tad ir atrast attiecīgu balansu. Es domāju, ka visi šie četri jautājumi Latvijai ir ļoti saistoši un svarīgi, jo tādēļ, kā Afganistānas gadījumā, tie ir mūsu karavīri, kuri atrodas šajā visnotaļ sarežģītajā valstī, un apspriežot jautājumu par karaspēku izvākšanu no Afganistānas līdz 14. Gadām, jautājums ir par to, kas tad notiks arī ar Latvijas līdzdalību šajā misijā. Kas attiecas uz raķešu aizsardzības sistēmu, tad tas Latvijai arī ir ļoti svarīgi, jo tādēļ, ka šis te konkrētais piedāvājums patiesībā ir stāsts par to, ka Latvija varētu izmantot gan agrās brīdināšanas sistēmas, ko piedāvās NATO, un faktiski mēs zem šī te aizsardzības vairoga varēsim justies krietni vien drošāk. Kas attiec uz spējām, tad savukārt šeit jautājums numur viens ir pat labam šī visnotaļ populārā viedā drošība, un gan NATO, gan arī NATO dalību valstis diezgan precīzi to ir formulējuši, ka tas ir jautājums par to, kā ar mazākiem līdzekļiem panākt lielākus un efektīvākus rezultātus. Kā ietaupīt un savukārt kā šo ietaupījumu tālāk uzlabot spējas, kas ir vajadzīgs mūsdienu visnotaļ sarežģītajā situācijā. Un NATO arī vairāk kārt ir paudusi viedokli, ka viens no vislabākiem piemēriem šai viedai drošībai ir arī gaisa patrulēšana Baltijas valstu gaisa telpā, ko veic NATO, un kā līdzīgi reģionāli projekti būtu jāveic arī nākotnē. Nu, un kas attiec uz dialogu, tas arī Latvijai ir ļoti svarīgi, jo tāpēc, ka starp šīm dialogu valstīm piemēram ir Krievija, un tas, kādā veidā NATO būs spējīga veikt šo dialogu ar Krieviju, tas attieksies arī uz Latvijas drošības situāciju. Latvija nonāk ļoti interesantā situācijā, jo mēs kopā ar lietuviešiem un igauņiem esam ļoti labs paraugs priekš biedro aizsardzību. Sakarā ar to, kad izskatās, ka NATO samitā apstiprinās Baltijas gaisa telpu patrolēšanu. Tas ir bijis ļoti efektīgs visu šos gadus. Mēs to ļoti aizstāvējām, un tagad izskatās, ka lēmums ir pieņemts to turpināt. Un tas ir labs paraugs, kā vairākas valsts var sadarboties, kad nav nepieciešams, ka Latvija, Lietuva vai Igaunija pērk tagad kara lidmašīnas, ka mēs varam izmantot kaimiņus, mēs varam sadarboties. Es domāju, ka tas mums ir tas galvenais sasniegums. Nākamais, ka tas, kas nav tikai Latvijas izaicinājums, bet tas ir vispār Eiropas izaicinājums, ir skatīties uz aizsardzības budžetiem. Jo Latvijai ir krietni zem 2% no IKP.
Un ar vienu vairāk Eiropa skatās uz to, ka pa daudz paļaujās tikai uz Amerikas Savienotajām valstīm. Un kad Eiropai ar vienu vairāk jāuzņemās lielāka atbildība, un tur tas arī Latvijas izaicinājums, ja mēs spējam nākamajos gados ar izaugošo ekonomiku, mēs varēsim arī palielināt aizsardzības budžetu.